Saeimas ilgspējīgās attīstības komisija. Tā ir tā parlamenta struktūra, kas pārauga, kā darbojas strateģiskās attīstības plāni. Tā vienkārši runājot, tur roku uz pulsa tam, kā notiek valsts ilgtermiņa attīstība, vai tā atbilst iecerētajiem. Un pēdējā laikā šī komisija ir paudusi satraukumu par vairākām jomām, kur lietas nenotiek kā iecerēts. Par to tūliņu mēs iztaujāsim komisijas vadītāju Uģi Mitrevicu. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, par to pulsa mērīšanu tad mēs arī gribētu par dažādiem tematiem parunāt nesen, tikāties ar Latvijas bankas pārstāvjiem un runājāt par situāciju kreditēšanas jomā, ko par labu nosaukt noteikti būtu grūti. Arī pats Latvijas bankas prezidents gan vakar šodienas jautājumā pie kolēģa Jāna T. Bērtelē atzina, ka situācija nav laba. Arī šeit viņš jau gada garumā ir teicis, ka tiešām bankas kreditē par maz. Paskaidrojiet to problēmas būtību, lūdzu. Nu jā, jau 1. martā Ilgspējas attīstības komisija aizsāk šo diskusiju, kas nu jau ilgs 3 nedēļas un visādi paziņojumi par šo laiku jau ir bijuši. Un tā problēma ir, ka Latvijas uzņēmēji un mūsu konkurētspējas viens no klupšanas akmeņiem ir nekonkurētspējīgās naudas pieejamība. Pieejamība un arī šie kredīti procentu likmu augstums salīdzinot ar Eiropas Savienību. Un tā ir tā pamata problēma, ka komisija aicinājusi sarunu Latvijas banku, finanšu ministri, ekonomistu ministri Altumu un pārējās arī banku pārstāvošu asociāciju, sakot, nu, tā kā tas var būt, ka mēs vēl joprojām pēc 14 gadu, pēc lielās dišķibeles, kas bija 8. Gadā, mēs vēl joprojām esam nekonkurētspējīgi, mums ir būtiski atšķirās šī finansējuma pieejamība un šie kredīti procenti. Un mēs gribējām dabūt atbildes. Ko saka banka asociācija? Banka asociācija saka, ziniet, 8. Gads bija Latvijā vislielākais kritiens bankā, salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Tamdēļ mēs baidāmies, un tamdēļ šie spēles noteikumi ir tādi, ka šīs kredīta procentu likmes ir tādas, kāds tās šobrīd ir. Tomēr mēs sakam, ir pagājuši 14 gadi, ir izpildīti daudzi mājas darbi, tajā skaitā, slavenais kapitālais remonts un daudz citas lietas un maksāt nespējas jautājumu. Un mēs sakām, nē, nevarēsim mēs turmākos vēl 10-20 gadus teikt, ka Latvija atpaliek kreditēšanās politikā, tikai tamdēļ, ka 8. Gadā mēs bijām sliktākie. Un tas, ko mēs šobrīd sakām Latvijas bankai, nāciet klajā ar savu redzējumu, kad un kā Latvijas uzņēmēji un arī mājasēmniecība saņems līdzvērtīgas spēles noteikumus kreditēšanās jomā. Un šobrīd mēs esam uzlikuši šo datumu 10. Maijs, kad mēs gribam redzēt šo plānu un saprast, kad tas notiksies, lai mēs visiem varam pateikt, vai tas vispār būs, un kad tas būs, un kā mēs to sasniegsim, un kas būs atbildīgie, lai to sasniegtu. Ja šis risinājums netiks strauji panākts, ko tas nozīmē Latvijas uzņēmējiem, komersantiem, mūsu konkurētspējai? Nu, tas ir tas pats stāsts, ka mēs turpināsim, nu, tā teikt, no mugurpuses censties kādu panākt. Viens aspekts ir šī naudas dārdzība, citi aspekti mūsu pagātnē nekonkurētspējīgie energoresursi un paaugstinātās cenas uzņēmējiem. Te vēl tiek piesaukts nodokļu politikas diskutablās salīdzinājumus ar kaimiņu valstīm. Un kur mēs skatāmies visos faktoros, teju visos faktoros mums ir pazīmes, ka mēs atpaliekam. Tā kā mēs varam būt konkurētspējīgi un kā mēs varam izrauties no šī visa pura vārā, ja mēs tiešām nemēģinām katru no šīm jomām sakārtot. Publiski pieejamā informācija liecina, ka bankas pagājušajā gadā ir pelnījušas un pelnījušas labi, patiešām labi, tie skaitļi ir iespaidīgi, kas acīm redzami liecina, ka tām jau tāpat ir labi. Kā tad pamudināt? Kādas ir kuluāru sarunas? Kā pabakstīt bankas un tad tiešām, lai tās sāk rīkoties? Nu, tieši tā, 325 miljonu peļņa mums šķiet, ka ir labi, un šī gadā šī provizoriskā lēstā peļņa būs divreiz lielāka, vairāk nekā 600 miljoni. Šobrīd šie skaļi rāda šādas fakts, un kas ir svarīgi, ka šo dubulto peļņu jau nebūs bankas nopelnījušas savu labāku darbu, piesaistot jaunas klientus vai labāk kreditējot. Tas tīri mehāniski dēļ šīs Eiropas centrālās bankas kursa inflācijas mazināšanai mehāniski ienāk šo banku peļņā šī nauda. Un tas ir tas jautājums, ko mēs sakam, nu kā tas tā var būt? Un patiesībā jau šo naudu bankām samaksās Latvijas aktīvākie uzņēmēji, tie, kas tic valsts attīstībai un investē, un arī mājasēmniecībām, tām ģimenēm, kas grib dzīvot labāk, investē savos mājokļos, pērk dzīvokli jaunu,
Un šie ir tie cilvēki, kas papildus mums visiem, kas mēs samaksāsim ar inflācijas paaugstinātām cenām, šie ir tā sabiedrības daļa, kas vēl papildus uz saviem pleciem iznesīs šo te inflācijas mazināšanas plānu. Un galu galā bankas no tā vēl gūs vairāk nekā 300 miljonu lielu peļņu. Nu, tas izklausās pēc neticama stāsta, un tamdēļ šī diskusija aizsākās, un ir labi, ka dažādas atbildīgās amatpersonas jau šobrīd saka, jā, mēs kaut ko darīsim šī jomā. Lietuva jau dara, Lietuvā jau ir šis diskusija diezgan tālu tikus par virspeļņas nodokli. Kāds jūs skatījums, vai Latvijā būtu jāievieš, kas līdzīgs arī, lai papildinātu budžetu šajā situācijā? Es teiktu, nē. Kamdēļ? Tamdēļ, kad, ja mēs tā paskatāmies, tad, ja mēs ieviestu šādu nodokli, tad patiesībā tas būtu vēl viens nodoklis, ko valsts saņem no saviem uzņēmējiem un iedzīvotājiem. Tikai tas iekasētājs būtu banka. Tas nozīmē, ka valsts ar nodokli vēl aplikt to aktīvāko sabiedrības daļu. Tamdēļ es uzskatu, ka šai naudai ir jāatgriežas atpakaļ tur, no kurienes tā ir nākusi. Un šai naudai jāatgriežas atpakaļ ekonomikas veicināšanai, uzņēmēju kreditēšanās stimulēšanai, vienādošanai ar citām valstīm, kā arī mājasēmniecībām. Mēs jau dzirdējām šo diskusiju, ka arī mājasēmniecībā šobrīd šie dzīvo kredīti ir sadārdzināti un dārgāk kā citās valstīs, kamdēļ, lai mēs šobrīd nesākt runāt vienā valodā, jo ir īstais brīdis teikt, jā, mēs ieviesīsim nodokli un tomēr, Mēs šobrīd nodokļu vietā vislabāk būtu, ja vienotos ar bankām, ka mēs atrodam kopīgu mērķi sildīt Latvijas ekonomiku, attīstību, konkurētspēju, mazināt kredīta procentu likmes, veicināt naudas pieejamību reģionos, veicināt hipotekāros kredītu, veicināt mājasēmniecību kreditēšanos un patiesībā arī finansēt tās nozares, kuras šobrīd vispār ir ārpus rindas atstāts, pieņemsim, pamēģiniet nofinansēt kādu viesnīcas būvniecību šobrīd. Es Rīgā es šaubos, bet ārpus Rīgas noteikti nē. Nu, ko, tā tiešām ir atbildība un solidaritāte, kas tiek sagaidīta no visiem iesaistītajiem, taiskaitā no tiem, kuri pelna ļoti daudz. Bet cits temats ir zaļā enerģija, zaļās enerģijas ražošana, tās attīstība Latvijā. Esat par to runājuši ar klimatu un enerģētikas ministriju, kas tādā lielā mērā esot atstāt pašplūsmā. Kādu rīcību esat pieprasījuši no ministrijas? Jā, arī tikāmies ar klimata enerģētikas ministriju, un arī šeit mums ir jautājumi, vai un kad mēs būsim konkurētspējīgi enerģijas pieejamībā mūsu uzņēmējiem, mūsu sabiedrībai. Un tas, kas mums dara bažīgus, ka pagājušais gads bija tāds labs sprādziens, kad redzējām, ka mājasēmniecības ir gatavas investēt saules paneļos, un tie pašā laikā tur bija augstā duša jau stipri ātri, kas teica, nedod divus, jūs ražosiet pa daudz, 11 kilovati ir jūsu limits, un tālīdzīgs pazīmes parādās, kas mums liek secināt šobrīd, ka tā politika kopumā ir nevis zaļo enerģiju veicinoša, bet tā patiesībā šobrīd ir zaļo enerģija kaut kādā mērā dzesējoša, zaļo enerģijas ražošana. Un tamdēļ mēs sakam, tas, kas šobrīd ir divas fundamentālākās problēmas, nav šī plāna, kā un kas un cik lielā apjomā perspektīvā Latvijā ražos zaļo enerģiju. Cik daudz ražos valsts akcijas sabiedrības, cik daudz Latvijas uzņēmēji un cik daudz mikroģenerācijā mājasēmniecības. Nav šādas formulas. Esat pieprasījuši šādu formulu plānu? Precīzi. Mēs saprotam, ka ja šāda plāna nav, tad kā tur būtu kaut kādas rīcības? Kā var kāda sadalsts tīkla vai kāda cita mēģināt kaut ko sākt plānot un investēt? Un mēs sakam, šis plāns ir? Nav. Kad būs? Nu, būtu labi, ka līdz gada beigām būtu. Mēs sakam, nē. Līdz gada beigām, tad jau mēs būsim atkal atpalikuši pa daudziem gadiem. Šobrīd mēs esam uzlikuši, tā ir vasara. Vasara beigas, ka mēs sagaidām no klimata enerģētikas ministrijas šo plānu, redzējumu, kā un kas un cik daudz galvenais būs vajadzīgi šī zaļā enerģija, zinot uz digitalizācijas plānus, mākslīgais intelekts. Līdz augusta beigām tātad, ja? Nu, šobrīd esam vienojušies kompromisu sarunās, ka tās ir augusta beigas, 1. septembris, kad mēs sēžamies pie galda un visi kopīgi gan sabiedrīgi, gan attīstītāji runājam par šo plānu. Un noslēgumā ilgspējīga attīstība tomēr nav iespējama bez izglītotas un spējīgas nākamās paudzes. Kā jūs kā gan šīs komisijas vadītājs, gan kā vēl nesen arī Siguldas novada domas vadītājs. Skatāties uz izglītības ministrijas šobrīd vēl darba grupā topošo piedāvājumu skolu tīklu reformai. Nu jā, arī šis ir tāds jautājums, kas komisijā vēl nav bijis, bet es domāju, ka mēs nonāksim kaut daudzās komisijās tiek skatīts. Skaidrs ir viens, ka Latvijas izglītības sistēmas sakārtošana
nevar notikt balstoties uz Excel tabulām. Nu, nevar skolu tīklus sakārtot, balstoties uz rādītājiem skolēnu skaits klasē, skolēnu skaits skolā vai skolēnu skaits uz vienu skolotāju. Šeit ir jāņem vērā daudzi citi apstākļi. Un tā izglītības sistēma sakārtošana, protams, šobrīd tiek teikt, ka tā tiek balstīta uz kvalitātes celšanu, bet redzams, ka tas patiesībā ir runa par pedagogu, iztrūkstošo pedagogu vietu jautājumu sakārtošanu, jo šobrīd bērniem nav kas pasniedz priekšmets un atalgojuma celšanu bez kvalitātes. Mūsuprāt, vēl svarīgs noteikti ir pieejamības jautājums. Un ne tikai vispārās izglītības pieejamības jautājums, bet bērniem arī interešu izglītība, profesionālās ievirs izglītība. Kā tad tas bērns, kas 5 no rīta celsies un brauks ar autobusu uz skolu mācīties, kā tad viņš aizies vakarā uz to deju kolektīvu vai uz sporta nodarbībām? Šis jautājums vispār šobrīd netiek diskutēts. Kurā novadā bērniem 5 jāceļas, lai brauktu? Es dzirdēju, ka tad, kad bija tas strīds Alūksnē, kad tās mazās skolas slēdz, tad vecāki paudz šo viedokli, ka bērnam 5 jāceļas, 6 jākāp autobusā, lai nonāktu, šie tā bija Alūksne, kuras skola bija atbalstu 2 skolas slēdz televīzijā bar raidījums. Es biju viens Cik no tiem. Kilometri tur jābrauc? Pāris simtam? Nu, viens ir kilometru. Alūksnes novads nav tik liels. Viens ir cik kilometru oci pa kādiem ceļiem kilometri vai pa tādiem ceļiem, kā Latvijā šie kilometri tik kilometri, cik tie ir kilometri. Tamdēļ es teiktu, ka šie neatbildētie jautājumi un izglītības reforma vai skolotīka reforma ir jābalst uz daudziem citiem spēles noteikumiem, tā skaitā attīstības perspektīvām konkrētajā vietā, tajā skaitā arī uz infrastruktūru. Šobrīd arī netālu no Rīgas ir piemēri, kur jāslēdz kādu skolu ciet, tāpēc, ka tā ir saucamā lauka skola ar mazu skolēniem, un tajā pašā laikā pilsētā 10 km attālumā ir jābūvē jauns korpus vai jauna skola, lai šiem bērniem būtu kur mācīties. Tas ir skaidrs, ka ir ļoti daudz komplicēti jautājumi, bet tas, ko mēs visdrīzāk gaidām, protams, ir rīcības plāns bankām, lai veicinātu kreditēšanu, kas ir ārkārtīgi svarīga ekonomikas attīstībai. Kā sakosim tam līdzi? Paldies liels! Liels paldies jums! Uģis Mitrevits, Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisijas priekšsēdētājs bija mūsu